pietura ģenerāļa Baloža iela. Nākamā pietura – Lazaretes iela. Nākamā pietura – Tosmere. Nākamā pietura – Mežmalas iela. Nākamā pietura – Nākotnes iela.
Nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Nākamā pietura – cukuriņš. Nākamā pietura – cukura iela. Pietura – Saraiķu iela. Nākamā pietura – valsts tehnikums.
Nākamā pietura – Ventspils iela. Nākamā pietura – Lauma. Nākamā pietura – Siļķu iela. Nākamā pietura – Krūmu iela. Nākamā pietura – Flotes iela.
nākamā pietura – pārbrauktuve. Nākamā pietura – Raiņa iela. Nākamā pietura – Rīgas iela.
Nākamā pietura – Zivju iela. Nākamā pietura – Pētera tirgus.
Nākamā pietura – Kuršu iela. Nākamā pietura – Ganību iela. Nākamā pietura – Kuršu iela. Nākamā pietura – Ganību iela. Nākamā pietura – sestā vidusskola. Nākamā pietura – Lauku iela. Thank you.
Nākamā pietura – Dzērves iela. Nākamā pietura – Eduarda Tisē iela. Nākamā pietura – Vainodes iela. Pietura – Rojas iela. Nākamā pietura – Mirdzes ķempes iela. Gala punkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu! Thank you.
pietura gala punkts.